Sācies 19 noslēguma posms pie koncertzāles būvniecības. Pilsētā jau ieradušās divas autofurgonu mašīnas, kurās atradās visnepieciešamais, lai sāktu ērģeļu būvniecību koncertzālē. Tāds vēsturis brīdis tagad ir. Fonā notiek ērģeļa montāža jau. Un tas nozīmē, ka zāles gatavība ir faktiski jau gatava, jo zālē nodrošināts mikroklimats. Tas bija viens no līguma nosacījumiem, kad mums jābūt ir noteikts mitrum daudzums un no to temperatūra jābūt zālē. Zāle attīrīt no putekļiem, jo stādēties priekšē tur pārpa 3000 stabules, un tie putekļi sajētais stabulēs, tad faktiski tas ir neatgrieznis process, kā viņus var iztīrīt. Ja? Un tad redzat, ka zāle faktiski gatava jau šeit ir. Ja? Un strādā apmēram 10 cilvēki no Vācijas, kas notiek tieši ar ērģeļa būvniecību šeit ir. Ērģels ražots Vācijā uzņēmumā Johannes Klais Orgelbau, taču manuālās akustiskās daļas izgatavotas šeit pat Latvijā, Ugālē, Jāna Kalniņa darbnīcā. Kopumā no Vācijas ērģeļu daļas tiks vestas 3 reizes. Pēdējais autofurgons ieradīsies martā, tā būs pati svarīgākā krava, jo tajā kopumā atradīsies 3500 ērģeļu stabules, sākot no lodīšu pilcpalvas izmēra līdz pat 5,5 metru garām stabulēm. Viena no tām būs īpaša. Tās nosaukums ir mežraks. Tas process ir tās, ka samontēt ar koku karkas un pēc tam tās stabules tiek montēts. Paredzēts, ka darbs pie ērģeļu būvniecības ilgs 3 līdz 4 mēnešus. Paralēli tam, maijā plānots uzsākt darbu pie vertikālo klavieru būvniecības. Samontēts nesošās konstrukcijas, pie ko jāstiprina klāt. Bet tie ir abi mūzikas instrumenti, un viņiem nav, teiksim, tāds tieši sakara ar būvniecību neskaitās, ka ēku mēs var neatkarīgi, teiksim, gatavot uz nodošanu un pabeigt būvdarbus, un instrumenti ir instrumenti līgumi. Arī šajā projektā ir nācies saskarties ar kādu kavēkli, neprecīziem aprēķiniem, nepilnīgu darba spēku un citām problēmām. Pēc koncertzālē veiktās akustikas testa tika saņemti ieteikumi, kuri tika ņemti arī vērā. Mums ir ierosina akustika Vācijas akustika speciālisti uzlabot dažādas pasākumus, tur piektā stāvā tur pārsauguma bišķi uzlabot, smagumu uztaisīts arī akustiskie tie sienas paneļi, kas šeit zālē ir, tie ir sabiezināti, sākotnēji projekta bija 22 mm, viņi kā paredzēt, bet vācieši saka, ja jūs gribat labu akustiku, vajag 6 cm biezumā, tas viss ir izdarīts jau šeit zālē un mēs ejam uz to, lai būtu laba kvalitāte, gan būvniecības, gan akustikas kvalitāte. No ārpus redzams, ka aktīvs darbs strādniekiem vēl aizvien turpinās uz jumta. Darba process pie tā ir atkarīgs no dažādiem faktoriem, kā piemēram laika apstākļiem. Turklāt, ja iepriekš uz tā strādāja 4 līdz 5 strādnieki, tad nu jau darbs ir nodrošināts par 40 cilvēkiem. Plānots, ka jumts tiks pabeigts līdz aprīļa sākumam, ja atkal neradīsies problēmas ar darba spēku. Tas, ka tas jums pašlaik izskatās notīts ar plēviem, tas no tās vizuālais māns ir, jo pagaidz tas jums būs visai, visi būs gan apakškonstrukcijas, gan sāni, gan virsai, zelta krāsā būs viss. Ja. Tā kā viss būs zeltātais, redz zinās, ka jums ir pabeigts. Pie ēkas ir uzstādīti arī gaisa uztvērēji, kuri kopumā būs pavisam 5, un tie nodrošinās visā ēkā gaisa apmaiņas procesu. Zem šiem gaisa uztvērējiem zem zemes izbūvēti 100 metrus gari gaisa kanāli. Tas nozīmē, ka gaisa, jo redz, zemē ir temperatūra plus 5, plus 6 grādi visu gadu. Viņa diezgan nemainīga temperatūra ir. Un tas nozīmē, ja laukā, teiksim, ir mīnus grāda, tad tas zemes siltums, to gaisa nedaudz uzsilda, un tā viņš tiek padots uz ventilācijas iekārtām tikai. Un vasarā savukārt otrādi ir arī tas plus 5, plus 6 grādi, tas nodzesē to karsto vasaras gaisu, un atkal nevajag tik daudz vairāk tērēt enerģiju uz dzesešanu. Tas nozīmē enerģijas atgūšana ar zemes siltumu. Projektā tiek izmantoti vairāki inovatīvi tehniskie risinājumi, kas nodrošinās zemu enerģijas patēriņu. Lai tas tiktu nodrošināts, kopumā projekta laikā attīstītas 13 dažādas tehnoloģijas.